Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā Latvijā laiks strauji kļuva vēsāks. Dažus reģionus skārušas arī stipras Lietuvas un pat sākušās rudens salnas. Jā, bet kāds laiks būs šodien? To uzzināsim sarunā ar kolēģi Tomu Brīci. Labrīt vēlreiz! Labrīt, kolēģi! Nu, labrīt! Klaut, tā kā ar slēdzi izslēdzi vienā dienā to silto vasaru, ne? Tā bija gan, jā. Un, neslēgs vairs tik drīz atpakaļ, jo pagājušajā nedēļā prognozes rādīja, ka uz šīs nedēļas otru pusi laiks varētu kļūt siltāks, tad diemžēl jaunākās prognozes rāda, ka trešdien uz īsu brīdi būs nakts bez salnām, temperatūra tā 5-10 grādiem piekrastē pat siltāks, bet tad ceturdien atkal vējš iegriezīsies no ziemeļiem, ziemeļrietmiem un nu, burtiski identiski. Tā situācija būs gan temperatūras režīms, pārsvarā saulains vietām kāds lietus mākonis, bet labā ziņa, ka lietus nebūs tik plašs un tik daudz, kā tas bija pagājušajā nedēļā, kad atceramies dažās vietās bija pat plūdi, jo galvenais iemesls tam stiprajām lietusgāzēm bija siltie Baltijas jūras ūdeņi, kas, protams, jau vienas nedēļas laikā ar šādām temperatūrām ir krietni padzisuši tas virsējais slānis. Līdz ar to ieplūstot jaunam augstam gaisam, lietus mākoņi tik intensīvi neveidosies. Un līdz ar to tātad nedēļas otrajā pusē arī temperatūra pēcpusdienās 12-17 grādi, naktīs nu, dažviet tuvu nullai, lielākajā valsts daļā tā ap 2-7 grādiem un atkal salnas. Vai ir vēl pamatot vispār gaidīt atvasaru? Vai tāds jēdziens parādās turmākajās prognozēs? Es domāju, ka jā, šobrīd tā temperatūras paaugstināšanās izskatās ir pārcelt uz svētdienu nākamās nedēļas sākumu. Ir joprojām tikai septembra pirmā puse. Atvasarīgas dienas Latvijā ir iespējams līdz pat oktobra vidum, kad temperatūra var sasniegt 20 grādus. Šobrīd konkrēti prognozēs tās gan nav saskatāms, kā teicu, svētdien pirmdien tur izskatās, ka varētu būt mazlietiņ siltāks, bet noteikti cerības atmest uz atvasaru noteikti nevajag. Arī tādas ilgāka termiņa prognozes rāda, ka septembris kopumā būs vēsāks par klimatisko normu, kas ir visai droši, jo redzams, ka pirmās dienas ir bijušas ļoti augsts ar augstumu rekordiem brīvdienās arī. Bet oktobrim un novembrim tomēr ir tendence rādās, ka tie varētu būt siltāki par klimatisko normu. Tas nozīmē, ka tas straujais kritums, kurā mēs iegāzāmies šīs pēdējās dienas ar temperatūru, kādai vajadzētu būt oktobra sākumā. Tas nozīmē, ka nu, tāds dziļāks kritiens vairs nesakos. Tālāk vairs nav kur? Tālāk vairs nav kur pirmajos, tuvākajos dažos mēnešos, protams, ka vēl priekšā visa ziema. Bet sociālajos tīklos no jau mana tādu kurnēšana sēņu nav. Jā, tur gan es komentēju daudz nevarēšu, bet nokrišņi ir bijis it kā pietiekami. Izņēmums ir Latgala, Sēlijas austrumdaļa, kur joprojām spēkā ir brīdinājums par ugunsbīstamību mežos, bet pārējā valstī ir līdz ļoti daudz īpaši Kurzeme, Rīgas apkārtne. Nokrišņi ir bijis pietiekami, tur tiešām jājautā mikologiem, kas sēnēm šogad nepatīk, kāpēc sēņu nav. Bet par sociālajiem tīkliem runājot, vakarā un pagājušajā naktī ir bijusi ziemeļblāzma Latvijā, un es tad dažas fotogrāfijas saņēmu, gan jāsaka, ka uzreiz, protams, ka ar aci šī aina nebija redzama. Aculiecinieki, kas man rakstīja, minēja, ka ar aci bija saskatāma tāda blāva gaismas ņirboņa pamalē, bet ar ilgu ekspozīciju, redzams, tās svītras debesīs, tās ir lidmašīnas, kas kustās, tad mēs varam jau aprēķināt, ka tur tādu gabaliņu lidmašīnu nobrauc kādās sekundēs 10-15, tik daudz laika, lai šo fotogrāfiju uzņemtu un krāsas parādītos. Bet magnētiskā vētra turpināsies vēl arī nākamajā naktī, tā ka, ja ir liela vēlme pabūt pēsumā nākamajā naktī, tad var doties uz kādām tumšākām vietām un arī vērot. Jā. Un vēl pavisam īsti, kamēr mēs nu, sūkstamies par to, kā ātri ir palicis diezgan vēsi, patiesībā jau nav par ko sūkstīties, ja paskatāmies, kas notiek citu vietu pasaulē. Nu, tur tagad Japānā, Ķīnā atceltī prāmji, avioreisi gatavojas ārkārtīgi stiprai, šosezon, kā noprotu, viss stiprākajai pirmajai vētrai. Vismaz pagaidām, jā. Jā, Pakistānā jā. Milzīgi plūdi, nu, pasaulē traki. Jā, bet ir viena interesanta tāda situācija ziņa, kas varētu nākotnē skart arī mūs Atlantijas okeānā, arī līdzīgi kā Klusajā okeānā. Šis ir tropisko vētru brīdis. 10. septembris vēsturiski ir tās vētru sezonas pīķis, bet šogad Amerikā viesuļvētru tikpat kā nav. Un augusts ir bijis pirmais mēnesis pēdējo 25 gadu laikā, kad neizveidojās neviena tropiskā vētra. Mm-hmm. Bet kas ir interesanti, Atlantijas okeāns ir daudz siltāks, nekā tam vajadzētu šajā brīdī būt. Es ceru, mēs te arī apskatīsimies karti, tāda varbūt nepārāk ierasta, bet tātad Amerikas krasti, Eiropas krasti un tā sarkanā krāsa ir reģions, kur ūdens temperatūra par 4-6 grādiem augstāk, nekā tai vajadzētu būt.
Un šobrīd viena tropiskā viesuļvētra ir izveidojusies. Daniela to sauc, to arī tulīt kartē redzēsim. Un tā faktiski nav pat ceļā uz Amerikas Savienotajām valstīm, bet jau uzreiz ir pagriezusies virzienā uz Eiropu, ņemot vērā, ka ūdens virsējie slāņi ir siltāki, nekā tiem vajadzētu būt. Domājams, ka viesuļvētra sasniegs Eiropu. Visticamāk gan nevairs kā ar viesuļvētras spēku, bet nu, gandrīz ik gadu Portugāla, Spāniju, Īriju vai Lielbritāniju šīs vētras sasniedz. Un kopumā tas, ka ūdens Ziemeļatlantijā ir daudz siltāks, nekā tam vajadzētu būt, rada neskaidrību par ziemu, jo drīzāk ziema varētu būt neparastāka. Uz kuru pusi tas virzīsies? It kā jādomā, ka siltāku, bet tas var izmainīt atmosfēras cirkulāciju tā, ka beigās mēs pie tā siltuma netiekam, pie tā tiek kāds cits, bet cirkulācija būs mainījusies. Būs interesanti pasakot, kā attīstīsies laikapstākļi šodien. Tajā brīdī, kad Toms Brits saka, būs interesanti, tas ir iemesls, man liekas, ir tādām dažādām emocijām. Tur vēl ir neskaidra situācija, bet viens gan ir skaidrs, ka Toms Brits nav atbildīgs pie to, vai mežos Latvijā aug vai neaug sēne. Jā, no savas puses, kā saka, lietus daudzumas saskaidrīs ir pietiekami no šīs puses. Paldies par sarunu. Paldies. Toms Brits.